Re, viss ēters ir te! Aizvadītā gada pēdējā pašā īsākajā darba nedēļā mediju uzraugs atlaida divus no trim Latvijas televīzijas valdes locekļiem. Taču vēlme spērt šķietami sasteigto soli patiesībā bijusi jau krietni senāk. Jau pērn pavasarī meklēts cits cilvēks Sergeja Ņesterova vietā. Šis amats nes atbildību par saturu, tātad televīzijas redzamāko un ietekmīgāko daļu. Par pamatojumu Latvijas televīzijas valdes priekšsēdētāja Ivara Beltes un par saturu atbildīgā valdes locekļa Sergeja Ņesterova atlaišanai kalpoja Nacionālās elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes revīzijas ziņojums. Padomes ieskatā problēma jautājumi televīzijas vadīšanā bijuši četri – divi saistīti ar investīcijām tehnoloģijās, viens ar reklāmu saistītu pakalpojumu sniegšanu un viens saistīts ar valdes locekļu protestu pret padomes atteikumu. Izmaksāt prēmijas kopumā 27 000 eiro. Taču šajā ziņojumā nav tieši pārmetumu saistībā ar programmu saturu, par ko atbild Ņesterovs. Ja mēs publiskojam jebkādu veidu datus par saturu šiem jautājumiem, kas ir ļoti, ļoti sensitīvi, tad pastāv risks, ka mēs radām apdraudējumu šai reputācijai, ko mēs noteikti negribam. Argumentu trūkums Ņesterova atbrīvošanai rada bažas par iespējumu mēģinājumu mazināt Latvijas televīzijas redakcionālo neatkarību. Turklāt jāņem vērā, ka mēģinājums atlaist Ņesterovu bijis jau pērn pavasarī. Vai tas atbilst patiesībai? Šo jautājumu televīzijas pārstāvi pērn mājā uzdeva televīzijas un padomes kopīgā darba apspriedē, un atbilde no padomes puses bija apstiprinoša. Padome bijusi neapmierināta ar dokumentiem par satura attīstību televīzijā. Pirmā līmeņa darbinieku sanāksmē Latvijas televīzijā mājā, kad tikāmies, bija šī atklātā saruna, kur mēs arī atzinām, ka mēs savstarpēji šis jautājums par uzticību Sergejam Ņesterovam, kā valdes locekļam satura attīstības jautājumos, ir aktuāls. Bet tas arī viss mēs turpinājām viņam uzticēties. Mēs neesam saņēmuši tādas atbildes, kādas mūs apmierinātu, kā nu, teiksim, padomas locekļus. Ja? Vienmēr. Jo parasti no Sergeja puses ir bijis, jā, mēs varam izdarīt, bet mums priekš tā vajag tik un tik tūkstošus. Ja? Un nu, tā kuluāros mēs viņu saucam par Mr. Naudiņu, jo nu, jebkurš jautājums, kas ir saistīts ar satura attīstību, būs nauda, būs saturs. Ņesterovs pats atklāja, ka attiecības ar padomi pasliktinājušās aizvadītā gada sākumā. Kā nepieņemamu, viņš nosauca padomes iejaukšanos redakcionālajā darbā. Diskutēts gan par aģentūras Sputnik bilžu izmantošanu, gan raidījumu viesu izvēli, gan de facto sižetu. Tas laika ziņā sakrita, kā es tagad saprotu, ar to laika periodu, ar pavasari, kad Nepilu padome meklēja jaunas kandidātes uz manu pozīciju valdē. Paralēli tam vēl negatīvas emocijas Neplā izraisīja de facto sižets par Latvijas Radio valdes lēmumiem pieņemot darbā sev pietuvinātus vai radniecīgās attiecībās esošus cilvēkus, par ko es pats arī ejot un piedaloties Nepilu sēdēs, dabūju noklausīties daudz krāšņu komentāru. Sadarbība pēdējā laikā, es teiktu, ka no sarunāšanās vairāk nosvērās uz rakstisku komunikāciju, kas vienliecina, ka tā sadarbība, protams, pasliktinājās. Kas nenāk pa labu noteikti Latvijas televīzijai, jo Latvijas televīzija ir arvien vairāk jāatbild rakstiski, jātērē laiks. Tagad jau precizējot neusticības izteikšanas iemeslus, padome atklāja, tā neusticas Ņesterovam, jo, piemēram, ieildzis darbs ar trim dokumentiem – vidēja termiņa darbības stratēģiju, kā arī plāniem digitālā satura un mazākumtautību platformas radīšanai. Bet par to valsts kontrolas ieskatā ir atbildīga gan Latvijas televīzijas vadība, gan to uzraugošā padome.
Cik lielā mērā tā ir pašas padomes atbildība, cik lielā mērā tā ir uzņēmuma atbildība? Nu, jā, bet es pateikšu tā, nu, ko nozīmē, ja vadītājs, piemēram, nu, kad vai man kā valsts kontrolas vadītāji prasīt, nu, kāpēc valsts kontrola kaut ko nav izdarīt, un es tā teiktu, ne, man tie sliktie darbinieki, ja, vai man tur sliktie padomes locekļi kaut ko nav izdarījuši. Nē, nu, ir jāuzņemas atbildība par to, lai tas, kas ir uzlikts likumā, lai tas arī tiktu izdarīts. Tur jau savādāk vispār nav iespējams. Padome min vēl vienu argumentu. Ņesterovs pārsteidzīgi saturā ieplānojis naudu, ko bijis izdevies ietaupīt, izdevīgi nopērkot licences sporta spēļu pārraidīšanai. Taču, kad saprata, ka šos līdzekļus citiem mērķiem bez Saeimas lēmuma tērēt nedrīkst, televīzijai nācās savilkt jostas. Mūs neapmierināja un arī Beltas kungu neapmierināja tas, kā notika darbs ar satura jautājumu risināšanu. Bija jautājums gan par olimpisko spēļu naudas izlietošanu. Atgādina Beltas kungs, ka bija jāietur no projektiem 5%, lai varētu veidot uzkrājumu olimpisko spēļu budžeta izlietojumam, kas bija mērķdotācija un kas bija satura jautājums. Padomes visbiežāk lietotais pārmetums ir saistīts ar investīcijām, kas veiktas izbūvējot vienoto režiju. Tas ir kompleks, kas savienotu Latvijas televīzijas studijas un nomainītu jau novecojušās tehnoloģijas. Pārmetumu būtība saistīta ar darbu kavēšanos un to, ka projekts galu galā izmaksājas vairāk nekā sākotnēji plānots. Padome to sauc par sistemātiskiem sadārdzinājumiem. Tikmēr televīzijas valde uzsver, sākotnēji šiem mērķiem budžetā tika prasīti 2 miljoni, bet iedots viens, tādēļ nācies visu pārplānot. Mēs jau redzējām, ka mums tas maksās dārgāk, bet tas, ko mēs neredzējām, ka tas maksās vēl dārgāk, nekā mēs bijām rēķinājuši. Tā ir tiešām, tā bija, jā, var teikt, ka tā bija mana kļūda un par to mēs arī maksājām, bet tā pašā laikā tas, kam es tā ļoti nepiekrītu, ir tas, ka šie sadārdzinājumi ir nepamatoti, ka tie ir kaut kur menedžmenta vainas dēļ. Saziņa ar padomi un atskaitīšanās tai par padarīto par sarežģījumiem un problēmām, kas varētu ietekmēt vienotās režijas izbūvi, notikusi regulāri. Ja jūs tik rūpīgi sekojāt līdz, tad jautājums, kādēļ tās gada beigas, tad padomē bija tāds pārsteigums. Un tādēļ, ka mums tika melots. Kurš kurā brīdī sameloja? Tātad mums ir valdes locekļu ziņojums, ka mēs nodosim vienoto režiju, 17. oktobrī. Jautājām pēc 17. oktobra, kad varam iet pārgriezt lentīti. Nu, diemžēl iekavējāmies laikam uz valsts svētkiem. Pienāca novembris. Jautājām, kad tiks nodota režija. Nu, esam iekavējuši mazliet, neiet instalācijas darbi tik ātri, kā vajadzētu. Jautājām, kad nodosim 17. decembris. Un tad, kad mēs ieraudzījām iepirkumu, kurš ir izsludināts tikai 14. novembrī, bez kura nevar šos projektus pabeigt, tad decembrī patiešām šī saruna bija ārkārtīgi asa un ārkārtīgi skarba. Visu projektu televīzija sola pabeigt un iedarbināt līdz februāra beigām. Savukārt padomes bažas, ka televīzija zaudēs režijas izbūvē piešķirto naudu, nepiepildīt.